Mani sauc Katrīna Kalēja, un es dziedu Ulbrakas vidusskolas korī Leca Saulīte. Korī var iegūt jaunas draugas. Mūs visas vieno lielā mīlestība pret dziedāšanu un ļoti jaukā skolotāja. Korī mums ir savas tradīcijas. Mēs sveicam dzimšanas dienu un vārda dienu gaviniekus. Mēs dodamies arī ekskursijās. Tālākā ir bijusi pat uz Zviedriju. Kandarījums sniedz vienmēr augstie rezultāti skatēs. No kora var tikai iegūt, tāpēc ļoti aicinu jūs piesakieties Ulbrakas vidusskolas korim. Sveiki! Mani sauc Angelina. Mani sauc Maija. Mani sauc Dārta. Un mēs esam Ulbrakas vidusskolas kora Leca Saulīte dalībnieces. Mūsu kora komandai ir ļoti saliedētas attiecības un ļoti labi skolotāji. Tu iegūsi pieredzi piedaloties skatēs, konceptos un mēģinājumos. Mums vislabāk patīk izbraukumi uz skatēm, konceptiem un dažādas ekskursijas, kā arī satraudzējušās pasākumus. Mēs jums iesakām piedalīties šajā korī, jo šeit vienmēr ir patīkama atmosfēra. Pretinākoši cilvēki jau pasākumi. Sveiki, mani sauc Ieva Anšēvica, un es esmu Ulbrakas vidusskolas kora Leca Saulīte dalībniece. Mani sauc Ērika, es esmu Ulbrakas vidusskolas Leca Saulīte dalībniece. Mans koris ir īpašs ar foršāko diriģēti un saliedētu un draudzīgu kolektīvu. Dziedot korī, es iegūstu jaunus draugus, kā arī labi pavadumāju. Man vislabāk patīk tas, ka var dziedāt, un vēl man patīk vārdu dienu un dzimšanas dienas svinēšana un labi pavadīts laiks. Un visvairāk gandarījums pēc koncertiem un skatēm. Iesaku citiem dziedāt korī, jo tā tu vari iegūt sev ko jau. Es citiem iesaku dziedāt korī Leca Saulīte, jo katra balss ir īpaši, kas papildinātu mūsu lielisko kolektīvu. Plus šeit var iegūt, jo ir daudz jaunus draugus un doties lieliskās ekskursijās. Čau, es esmu Amanda un es esmu kora Leca Saulīte dalībniece. Koris man ir īpašs ar to, ka es spēju izdziedāt visas savas emocijas un, protams, rast jaunas emocijas. Visvairāk par koru man patīk sadraudzības pasākumi, jo tajos ir iespēja dziedāt lielākā kompānijā. Un tā ir tāda sajūta, ka mēs esam daļa no kaut kā lielāka. Es iesaku apmeklēt koru, jo tā ir, protams, iespēja iepazīt jaunas cilvēkus. Bet galvenokārt tā ir iespēja iepazīt mūziku no pavisam citas puses. Thank you.